Mums Ines super atradusi vienu tādu vietu, kur pavisam viegli varat atbrīvoties no savas sūri grūti pelnītās naudas, to iemaksājot valsts kasē. Mēs atkal nokavēsim. Nu, cik reizes es tev varu lūgt, nebrauksim pa tiem ceļiem, kur ir sastrēgumi, jo īpaši, kad ir jāsteidzās. Nu, kāpēc tu brauc pa Bauskas un Skaistkalnas ielām, ja tu zini, ka te nevar īsti nogriezties? Bauskas un Skaistkalnas ielu krustojums noteikti radīs līdzīgas ģimenes drāmas, jo īpaši 8:00 no rīta vai darba dienas beigās, kad satiksmes plūsma ir visintensīvākā. Šaurā iela, tramvaja sliedes, gājēji, velosipēdisti, pagriezieni visos iespējamos virzienos, plus vēl mācībnieki maisās pa kājām. Visas šīs neērtības autostūrētāju matiem liek celties stāvus. Protams, autovadītājiem nav šajā krustojumā viennozīmīgi ērta braukšana tādā ziņā, ka viņi nevar piebraukt pie krustojuma, veikt kreiso pagriezienu. Un te arī visas problēmas sākas. Autovadītājiem, kuri vēlas no Bauskas ielas nogriezties uz Skaistkalnas ielu pa kreisi, ir jāgaida, kamēr aizbrauks pārējie. Savukārt tiem, kuri vēlas nogriezties pa kreisi vai aizbraukt taisni no Skaistkalnas ielas, ir jābūt izcili pacietīgiem, jo īpaši sastrēguma laikā. Grūti pārredzam krustojumu, tāpēc ir ļoti daudz laika tiek patērēts, lai paveiktu manevrus. Kā viena no iemesliem, kāpēc šeit rodas sastrēgumi, mūsu skatītājiem ir CSDD eksāmenu mašīnas, kas iespējams šeit mazliet arī traucē satiksmi. Jūsu minētais krustojums, Skaistkalnas iela un Bauskas iela, mums ir strateģiski svarīgs, lai mēs tiktu no eksāmenu uzsākšanas līdz eksāmenu laukumam. Tur mēs nevaram izšķīdināt to savu plūsmu. Tas, kas attiecās uz citiem krustojumiem, tur mēs runājam ar inspektoriem. Ja ir sastrēgums, lūdzu, tur nebrauciet, jo sastrēgumā mēs nevaram pārbaudīt zināšanas un to sastrēgumu papildinam ar liekām mašīnām, kuras tur var nebūt. Tātad CSDD nav arī izvēles, jo Bauskas iela šajā posmā automašīnām ir vienā virzienā un uz eksāmena laukumu jānokļūst. Taču kāpēc autoskolas studentiem liek braukt tieši šajā jau tā problemātiskajā krustojumā? Spieto gluži vai kā bites pie meduspoda. Viņi mēģina cilvēku iepazīstināt ar to vidi, kur būs eksāmens. Un tā vide ir šeit. Par problēmām šajā krustojumā ierēdņas zina, un tās ir jāatzīst. Tomēr nekas autovadītāju nervu šūnu saudzēšanai tuvākajā nākotnē šeit nav paredzēts. Jāņem vērā to, ka šīs ir ļoti šauras ielas, un lai tur varētu izbūvēt, piemēram, atsevišķu joslu vai kreisiem vai labiem pagriezienam, būtu jāveic pilnīgi ielu rekonstrukciju. Autoplūsma šajā krustojumā palielinājusies līdz ar dienvidu tilta nodošanu eksploatācijā. Varētu būt, ka Luksofors palīdzētu. Luksofora izbūve nevis uzlabotu caurplūdi, bet vēl vairāk paildzinātu. Policijas statistika liecina, ka šajā krustojumā šogad vien notikušas jau 10 avārijas. Cietuši 3 cilvēki, tostarp arī viens gājējs. Šie skaitļi vien liecina, ka šajā krustojumā ar steigu ir kas jādara.